Vēlētāju zināšanai mums ir dārgākie valstī apmaksātie juristi. Tādi nav ne prezidentam, ne premjeram, ne vienam. Novadā. Jā. Un tai pašā laikā viņu kvalitāte ir visai apšaubām. Pateicoties viņiem, mēs trīsreiz esam pirkuši vienu kultūras namu, lai gan to mums nevajadzēja deputātiem balsot un pirkt. Mēs esam mēģinājuši atņemt zemniekam daugšu īpašumu, mēģinājuši, jo mēs pirms 2 gadiem nobalsojam, ka jāņem atpakaļ, tai pašā laikā neko nedaram tālāk. Mēs pirms vairāk kā gada pasludinājām, ka tā darbība esot bijusi pretiesiska un neko nedaram tālāk. Mēs vienkārši juristi cūko mūsu deputātu reputāciju, tai skaitā arī manu. Un tāpēc šeit izšķēdē tādu naudu, tas ir pilnīgi garam. Mēs pret šo iepirkumu kā pašu, tieši juridiskā pakalpojuma iepirkumu, cīnījos gandrīz gadu un arī dēļ iepirkuma paša vēl iztērējam 2015. Un rezultāts ir tāds, kāds viņš ir, ka mums pat juristi uzskata, ka ir normāli, ka mums domas sēž audio ieraksts tiek montēt. Mēs esam tik tālu jau tikuši.